Labdien, cienījamie skatītāji! Šodien mēs esam LNK sporta laukumā un mums ir Lakibet sieviešu futbola līgas atklāšanas spēle, kur viesājas Liepājas futbola skola pret RFS Women komandu. RFS ir ļoti mūsu vienmēr bijis jūs pretinieks, tāpēc es domāju, ka spēle būs diezgan līdzvērtīga, bet tomēr man ir jācer, ka uzvarēs mana komanda. Liepājā! Ielaisti vārti, pendele, acista pendele, nu lielisks sieviešu futbols un lielisks sezonas sākums. Protams, intriga ir un tas ir svarīgais futbolā. I think second half will be same, but I expect RFS to come out stronger because it's their home field and I think they have a title to hold. Mēs sagaidām, kad komanda saņemsies, uzspiedīs varbūt vairāk. No Čemertāns mēs gaidām goli, jo mums ir derības. Gaidīsim Ronaldo svinības un RFS uzvaru. Tomēr tā bija pirmā spēle, bija grūti atcerēties, kā vispār spēlēt futbolu, cik tas stulbi neizklausītos. Bet pēc tam mēs saņemamies, dzirdējām, ko teica treneris, protams, viņš mums beigi palīdzēja. Un sanāca gan izlīdzināt spēle, gan iesas vēl viens vārds. Pirmajā minūtē bija mazs plāniņš, kā mēs varētu, kur mēs varētu bumbu atgūt. Zinājām, ka spēlējam pret komandu, kur spēlē ar trīs centra aizsargiem. Un ar diviem malējiem pa visu malu, kur spēlē diezgan augstu. Tieši tāpat arī meitenes pietiekam pieredzējuši pretinieku komandai labi ar bumbu spēlē. Sapratām, ka vajadzēs izdomāt kaut ko, kādā veidā mēs varētu tikt pie bumbas. Pēc iespējas augstāk, pēc iespējas tālāk prom no mūsu vārtiem. Pirmās 20-25 minūtes, kamēr bijām svaigi, bija enerģijas, tas arī diezgan labi sanāca. Izdevās arī gūt ātras vārtus. Principā ielaidām divus vārtus, neko daudz nevaram izdarīt. Ja Anastasija Poļuhoviča uzkāpja uz moču un vienkārši aizbrauc no mums. Mēs viņu vienkārši fiziski nevaram noķert. Sākumā es gribu apsveikt visus ar čempionāta sākumu. Ilgi gaidīju to čempionāta sākumu. Un jā, mazliet tā padomāt un paskaties, kas varētu būt šogad. Tas droši vien, kā to, ko es redzu vakardien un šodien. Mūs gaida šodien ļoti interesants čempionāts, kur jebkura spēle var gadīties viss kaut kāds. Un spēles kvalitāte, ko es redzu vakardien un šodien, man kā izlases treneri ļoti priecē, ka komandas cenšas spēlēt kombinācijālu no futbolu, ļoti skatāmu futbolu. Noteikti gribu aicināt uz nākamu spēli pievienoties visus mūsu skatītājus, jo meitenēm ir vajadzīgs tieši jūsu atbalsts.